atzīmējot Andreja Pumpura epasa Lāčplēs 135. Gadadienu, kā arī Zigmāra Liepiņa un Māras Zālīta leģendārās rokoperas 35. Gadskārtu šogad 28. Jūlijā Lielvārdē Ogres novadā Andreja Pumpura dzimtajā vietā notiks vērienīgs rokoperas Lāčplēs atjaunotais iestudējums. Kā norāda libreta autora Māra Zālīte, šis arī radošajai komandai būs liels pārdzīvojums, jo pirmoreiz rokoperu uzvedīs Andreja Pumpura dzimtajās ārēs. Es gribētu arī pateikties Ogres pašvaldībai, kurai ir šī ideja taisīt Lāčplēsi, nu, tā teikt, viņa dzimtajās ārēs. Ja? Un mums ir bijušas izrādes sporta manēžās un arēnā Rīga un ar ļoti, ļoti daudziem skatītājiem. Bet mums, es domāju, ka autoriem būs liels piedzīvums, ka darbība notiks tieši tur, kur mīts sākas, kur Lāčplēs stāvējas slavenā Lielvārdu pilē. Šis laiks ir tāds, kurā mēs nojaucam varbūt tās okupācijas pieminekļus un runājam daudz par to, ko mēs jaucam. Bet ir būtiskākais runāt par to, ko mēs liksim vietā. Mēs liksim iekšā vietā mūsu tautas vērtības, un mēs sākam ar epos Lāčplēs. Rokoperas režisora Rēzija Kalniņa uzsver, Māras Zālītes teksts nav zaudējuši savu aktualitāti arī šodien. Ar vienu no jauna un jauna parādās šie Māras Zālītes maģiskie, ja tā var teikt, vārdi, kodi, kuri atklāja to, kas iet cauri laikam. Bija 1988. Gads, tad bija nākamais iestudējums un tagad ir 2023. Gads. Un kur mēs esam un kas ir laiks, būtībā kas ir laiks un kas ir mūsdienu varonis un kas ir mūsdienu nodevējs. Kas ir mūsdienu nevis Kangars vai Lāčplēs vai vārds un uzvārds, bet kas ir mūsdienu varonis un kas ir mūsdienu nodevējs. Stāsts ir ļoti, ļoti vajadzīgs mūsdienās un tieši tagad tas stāsts ir vajadzīgs, lai mēs aptvertu mūsu spēku. Un lai mēs aptvertu to, ka mūsos pašos ir šie pretstati, pretmeti, gan labais, gan ļaunais, gan tumsa, gan gaisma. Tas ir tas svarīgais, kas uzrunāja mani runāt un piekrist, nu, iestudēt, jā. Pastāmies, kā šis epos Lāčplēs, kā viņš ir izaudzis un kā viņš ir pilnveidojies no izdomāta tēla, no Lāčplēša, veidojās īsti Lāčplēši, Lāčplēša ordeņa kavalieri, kur cīnījās par Latvijas brīvību, kur piedalījās brīvības kaujās. Un tie ir mūsu īstie varoņi, tie ir īsti stāsti, īsti cilvēki, kas ir cīnījušies, lai būtu mums mūsu valsts. Un, nu, es domāju, ka tas ir pats valsts pamats. Lāčplēša loma atveidos mūziķis Atis Zviedris un laimdotas loma aktrise Ilze Ķuzules Krastiņa. Šis būs krāšņs un grandiozs uzvedums, atklāja kostīmu māksliniece Dana Dombrovska. Mēs komanda kopīgi ejam tādu ceļu radīt pasaku. Radīt kaut ko mazliet līdzīgu, tā kā Latviju avatāram. Pīšu bīzes no sienu, no salmiem, no zāles, rakstīšu sakrālos rakstus. Došu tiem varoņiem tādu elpu, lai viņiem ir tas spēks. Es domāju, ka mums ir laiks to pagātnī nolikt un iet uz priekšu. Un tas tā katram no mums, jo pagātnē brīnišķīga, bet ir jāiet uz priekšu, ir jārada kaut kas jauns. Mums ir jāstāsta stāsti, mums ir jāceļ tauta kājās, mums ir jāsaka, mēs visi esam Lāčplēši, un mēs neesam Kangari.
Jau kopš februāra darbu Ogrē ir uzsākusi personības un prāta studija izaugsmes spots. Tajā notiek izglītojošas nodarbības un pasākumu gan bērniem, gan pieaugušajiem. Ikvienam ir iespēja attīstīt savu loģisko, radošo un tehnisko domāšanu, kā arī tuvāk iepazīt STEM priekšmetus un uzņēmē darbības un finanšu procesus. Izaugsmes spots piedāvā Lego robotikas nodarbības, mācību ekskursijas, vasaras nometnes, karjeras konsultācijas, matemātikas privātstundas un izglītojošus pasākumus par dažādām tēmām. Mūsuprāt, svarīgas šādas nodarbības ir tāpēc, ka pirmām kārtām jau tās uzlabo zināšanas, piemēram, fizikā, palīdz izprast dažādus priekšmetus, situācijas dzīvē, gan arī Lego klucīši paši par sevi ļoti labi attīsta sīko motoriku, piemēram, mazāki bērni mums arī mācās atšķirt krāsas un telpiski objekti, savā starpā komunikācija, uzlabo komunikācijas un sadarbības prasmes un principā vispusīgi attīsta bērnu. Lego robotikas nodarbības notiek katru nedēļu no pirmdienas līdz ceturtdienai pamatskolas vecuma bērniem. Nodarbībās bērni, protams, attiecīgi savam vecumam būvē dažādus Lego modeļus, sākot no vienkāršākiem, kur nav iekļauta programmēšana, mācās par dažādiem mehānismu veidiem, kas ir zobrati, atsperes. Vecāki bērni sāk mācīties un būvēt robotus, pēc tam slēdz klāt pie datora, mācās programmēt un kustina robotus gan mašīnas, gan dzīvniekus, gan viskaut ko citu. Frīda, kas apmeklē nodarbības jau mēnesi, ir pamanījusi, ka viņas atzīmes skolā ir uzlabojušās, kopš meitene ir sākusi apmeklēt Lego robotikas nodarbības. Man patīk, jo tas arī, es nezinu kā, bet tas man palīdz arī skolā ar matemātiku un citiem priekšmetiem. Izaugsmes spots nodarbības ir īpaši vērstas uz STEM priekšmetiem. STEM priekšmeti principā mūsdienās kļūst aizvien populārāki, tas ir tehniskie prāti, tehniskā jaunrade, tulkojumā no angļu valodas tas būtu zinātne, tehnoloģijas, inženierija un matemātika, kas mūsuprāt ir ļoti svarīgi popularizēt to jauniešu un bērnu vidū, lai viņi aizrautos arī ar tādiem priekšmetiem jaunām tā kā, dienām, ne tikai sāktu par to interesēties, piemēram, pēc vidusskolas pabeigšanas. Sabīne, kura arī apmeklē Lego robotikas nodarbības atzīst, tās ar katru reizi kļūst grūtākas, taču vienmēr ir interesantas. Man patīk tā kā visu manu, tā kā visu manu domāšanu izlietot, lai domātu, kā salikt visas šitās figūras, tā kā jaunas, un būs tā kā grūtākas katru reizi, kad es esmu šeit. Izaugsmes spots organizē arī mācību ekskursijas no 1. Līdz 9. Klašas skolēniem. Grupa var sastāvēt līdz pa 26 bērniem. Ekskursija programmās ir iekļautas tātad Viktorīna lielākā iesildošie uzdevumi, kur ir jautājumi 50 par dažādām tēmām, loģikas, uzmanības, mazliet arī matemātikas, lai bērni sākotnēji iesildītos, un kad tas ir pabeigts, tad mēs ķeramies klāt pie Lego būvēšanas, kur attiecīgi katram vecuma bērni būvē savu modeli, lai izprastu piemēram zobratus vai gravitāciju vai vispār mehānismu veidus. Tāpat vasarā no 7 līdz 10 gadu vecuma bērniem ir iespēja piedalīties vasaras nometnēs. Vasaras nometnes mums ir paredzētas jūnijā divas un būs arī augustā. Tātad tur ir 5 dienas, dienas nometne no 9:00 līdz 5:00 vakarā, kur vecāki atved savu bērnu un vakarā paņem uz mājām. Mums ir 5 tēmas lielās, katrai dienai ir sava tēma. Tas ir saistīts zinātne, eksperimenti, Lego, sports, māksla. Un katru dienu attiecīgi tai tēmai mums ir dažādas aktivitātes gan iekštelpās, gan ārtelpās un ir paredzētas arī pilsētvidē ar mūsu sadarbības partneriem. Studijas līdzīpašniece Jana Žube stāst arī par gaidāmajiem nākotnes plāniem. Šobrīd mēs sadarbojamies ar Ogres bibliotēku. Mums plānā ir pasākumi. Vēl nav bijis neviens pasākums, bet maija vidū mums būs eksperimentu vakars, kā pirmais izmēģinājuma pasākums, un uz priekšdienām jau vēl. Personības un prāta studija izaugsmes spots atrodas Ogrē Brīvības ielā 12.
Sestdien 22. aprīlī Ogres Zilijos kalnos norisināsies 95. Latvijas meža dienu izglītojušais pasākums ar devīzi Mežs veselībai. Tā laikā varēs noskaidrot, ko mežs var sniegt mums un ko mēs meža veselībai. Ik viens ir aicināts nākt un piedalīties dažādās aktivitātēs, kā piemēram sanaglot putnu būrīšus, atpazīt koku sēklas un indīgos augus, relaksēties čiekuru vannā un vēl daudzās citās izzinošās un sportiskās aktivitātēs. Tas būtu skaisti, ja mēs katru dienu priekš sevis katrs varētu uzzināt kaut ko jaunu un iemācīties. Nu, un šis pasākums ir tieši uz to arī virzīts, kad mēs atnākam dabā, mēs izkustamies, mēs uzzinām kaut ko jaunu. Nu, un kā es jau minēju sarunu sākumā, tas ir skaists pavasara sākums. Un šogad meža dienu tēma ir mežs veselībai. Un arī mēs tad ņēmām šo vispārējo tēmu un visus mūsu dalībniekus uzrunājām ar domu, kad lūdzu pastāstiet, kā jūsu aktivitāte varētu saistīties ar veselīgu mežu vai mežu, kas ir, teiksim, veselības veicināšanai, vai nu tad šīs meša un veselība. Pasākuma laikā tiks piedāvātas 16 aktivitātes, kuras nodrošinās dažādi sadarbības partneri. Zilo kalna aģentūra šogad ir paredzējusi iemācīt, kā pagatavot putnu būrīti, ko varēs izvietot gan Zilijos kalnos, gan ņemt līdzi uz mājām. Zilo kalna aģentūra arī piedāvās, manuprāt, tādu gan izzinošu, gan nedaudz ar fiziskām nodarbībām saistītu pasākumu, kā putnu būrīšu gatavošana. Mums ir sagatavis, mums ir instrukcijas, mums būs galdi, uz kuriem paši pasākuma dalībnieki varēs sameistarot putnu būrīti. Nu, un, protams, pēc savas izvēles varēs šos putnu būrīšus izvietot. Savukārt pirmo reizi Zilo kalnu vēsturē notiks nodarbība par naglu dzīšanu bluķī. Mēs esam ievērojuši, ka nu, gan jaunai paudzei, gan arī jau nobriedušiem cilvēkiem bieži vien sanāk dzīvē tā, ka neiznāk cilāt āmuru, kaut vai viss vienkāršākajās lietās. Un tad mēs dosim šo iespēju bluķi iedzīt savu naglu. Tā kā sestdien norisināsies Latvijas lielā talka, pasākumā būs arī spēle par atkritumu šķirošanu. Mūsu ķīlups kolēģi ir sagatavojuši nu, tādu, gan priekšnesumu, gan interaktīvu pasākumu, kurā dominēs tieši šī atkrituma tēma, kā tie atkritumi rodas, kā mums ar viņiem sadzīvot, kā vislabāk uzvesties saistībā ar viņiem, lai rezultātā mūsu zem būtu pēc iespējas tīrāka. Tāpat Zilijos kalnos būs paredzēts arī dažādas relaksējošas aktivitātes. Mamma Daba mums būs atvedusi čiekuru vannu. Jāsaka tā, ka es viņu esmu tikai redzējis fotogrāfijās, būs iespēja pamēģināt, kā tad tas ir iegulties čiekuru vannā un klausīties putnu dziesmas jaukās dabā šoreiz. Savukārt pasākumu ievadīs meditācija pie Dubkalnu karjera ūdenskrātuves, kas notiks jau no paša rīta. Mums ir viena aktivitāte relaksācijai paredzēta, bet tā būs pirms mūsu šī pasākuma te Zilijos kalnos pie Dubkalnu ūdenskrātuves 9:30. O veselība aicina visus mazliet relaksēties, pārdomāt, jā, un atpūsties vai atbrīvot smadzenes un tad baudīt Dubkalnu ūdenskrātuves apkārtni. No 11. līdz 3. pasākumu notiks Zilo kalnu teritorijā tuvāk pilsētvidei. Koncentrēsimies tomēr tādā nelielākā laukā, jo paši Zilie kalni, kā jūs ziniet, kā dabas parks ir liels. No šejienes mums te krietni vajadzētu soļot līdz Dubkalnu ūdenskrātuvei, bet mēs koncentrēsimies šeit, tajā sadaļā, kas ir tuvāk Ogres pilsētai. Praktiski būs arī schēma, būs saprotams, kur kas atrodas. To var arī tagad apskatīties mājaslapā, gan Zilo kalnu, gan Ogres novada. Un viss tas koncentrēsies vairāk šeit pilsētas tuvumā, tajā Zilo kalnu sadaļā. Pēc daudzajām aktivitātēm par dalībnieku izsalkumu parūpēsies Rembetai dzīvojošās ukrainietes, gatavojot tradicionālo boršu. Mūsu ukraiņu draugi būs ar savu tradicionālo boršču. Bēdīgi laikam tāpēc, ka Ukraiņa labprāt savu boršču varīt savās mājās, bet šobrīd viņiem iznāk darīt to šeit. Bet būs ukraiņu meitenes ar boršču un gribu teikt, ka nāciet to baudiet. Tiesa, tas nebūs par maksu, bet par ziedojumiem. Gribu to uzsvērt. Palīdzēsim Ukrainai arī tādā veidā. Vairāk par pasākumu un aktivitātēm informāciju Ogres Zilo kalna aģentūrā vai Ogres noda pašvaldībā.
es nedzirdu, ko viņi pat brīžiem runā un domāju par to savu kostīmu. Tā izstādes autora un darba mākslinieca Ilze Kupča Ziemeli stāsta par saviem darbiem personāla izstādē no skices līdz izrādei. Tīnūša Tautsnamā līdz 26. aprīlim ir iespēja aplūkot mākslinieces radītos kostīmus un autora skices Ogres teātra izrādēm 10 gadu garumā. Kā norāda teātra direktore Ieva Rodiņa, Ilze ir tas cilvēks, kas faktiski veido Ogres teātra vizuālo tēlu tādu, kāds tas ir šodien, un arī tādu, kā to skatītāji redz. Ilze ir tiešām fantastiski zinošs cilvēks, kurš ļoti labi pārzina dažādus laikmetus stilus. Viņa ir absolūti sievišķīga, pārliecinoša gaumas izjūta, kuras dēļ arī katrs no šiem kostīmiem tiešām veidojas jau kā tāds tēls, kuru izrādēs tātad aktrises var valkāt ar prieku. Arī Ogres teātra aktrise Lauma Strauma īpaši novērtē mākslinieces spēju atklāt tēlu ar tērpa palīdzību. Viņa kaut kā katram tēlam atrod to, kas viņam ir raksturīgs, un līdz ar to, ka tu viņu uzvelc, tu uzreiz jau daļēji jūties tanī tēlā iekšā. Tā kā tas ļoti palīdz, ļoti. Ilze arī pati atzīst, ka aktieru mēģinājumos ļoti nopietni izvērtē, kāds tērps, kuram tēlam ir piemērotāks. Tāpēc tikai pirmizrādē spēj novērtēt izrādi kā skatītāji, nevis kā tērpu māksliniece. Nu, kad notiek mēģinājumi, es tiešām tik ļoti koncentrējos, ko man tur vajag pamainīt, vai kā man tur vajag to meiteni saģērt, vai maksu viņai, vai kā, lai viņi labāk izstāst, ka es nedzirdu, ko viņi runā pat brīžiem, ja? Un domāju par to savu kostīmu. Ilze stāst, ka sākumā baidījusies izrādīt tērpu skices publiski. Tās veidojot, mākslinieci pat nevarēja iedomāties, ka kādreiz tās varētu ieraudzīt vēl kāds, izņemot aktierus un režisoru Jāni Kājieku, ar ko Ilze ilgstoši sadarbojas. Līdz ar to viņas jau nebija tajā varbūt arī kvalitātē glabātas, jo viņas tika pastaipītas, pačamdītas, paburzītas. Un tad, kad es sāku to darīt jau ar domu, ka tas varbūt kaut kur būs izlikts, tas ir krietni vēlāk nekā 2013. Gadā, pirms 10 gadiem, kad es to sāku darīt. Teātra direktore atklāja, ka Ilze nebaidās no spilgtām krāsām un tekstūrām. Mākslinieci ir nelokām pārliecināti par savām idejām, kas reizēm izraisa arī radošas diskusijas. Jo šīs skices ir ļoti spilgtas, ļoti teatrāls. Un es varu teikt tiešām no savas pieredzes, ka Ilzes idejas, pat ja tās no sākuma nesakrīt ar režisoru domām, galu galā materializējas un pārliecina un kļūst par izrādes odziņu. Ilzes Kupčas Ziemeles personāla izstāde no skices līdz izrādei būs iespēja apskatīt Tīnūša Tautsnamā līdz 29. aprīlim. Ogres noda turisma informācijas centrs 5. maijā organizē laivošanas pasākumu Ogres upē. Braucienu laikā būs iespēja iepazīties ar ūdens turisma piedāvājumu dabas parkā Ogres ielai. Laivu brauciena paredzamais maršruts aptuveni 22 km no kempinga Forsteri Madlienas pagastā līdz Lobes krogam Lēdmanas pagastā. Maršruts būs paaugstināts grūtības – krāces, sēkļas, salas un strauji pagriezieni. Laivu brauciens piemērots pieaugušajiem un bērniem no 14 gadu vecuma. Plašāk par pasākumu informāciju Ogres noda turisma informācijas centrā. Līdz 30. aprīlim var pieteikt pretendentus Ogres noda pašvaldības izveidotajai Dzintara Soduma balvai. Uz šo balvu par novatorismu latviešu ordināla literatūrā, dzejā, prozā un dramaturģijā var pretendēt autori, kuru darbi izdoti laika posmā no 22. gada 1. marta līdz 23. gada 1. martam. Pretendentus Dzintara Soduma balvai var pieteikt fiziskas un juridiskas personas, personu apvienības, biedrības, organizācijas Latvijas Republikā un ārvalstīs.